Rūpnīca Rusovbalta atradās Rīgā pie stacijas rajonā apmēram. Un ražoja 3000 vagonus gadā. Un tad pieņēma tādu lēmumu, kad tā kā tik veiksmīgi iet ar vagoniem, kad jāražo arī automobīļi. Un 1909. Gadā no Rūpnīcas vārtiem izbrauca pirmais Rusovbalta automobīls. Un tas bija pirmais automobīls gan Latvijā, gan arī Krievijas impērijā tajā laikā. Nu, te var redzēt šāds skaists automobīļi. Tanī laikā piedalījās rallijos no Monako uz Pēterburgu ieguva pirmās vietas. Un Rusovbalta tiešām bija ļoti kvalitatīvs, izturīgs automobīls un ražoja vairāk nekā Alfa Romeo un Audi tajā laikā. Te var redzēt arī kabrioleti, pirmais autobus uz Milgrāvi. Nu, te nākošais etaps saistās ar Ford vairogs. Tātad pēc Forda tehnoloģijas Rīgā tika montēti gan kopā gan kravas, gan vieglie, gan arī autobusi. Bet nu arī sākās otrais pasaules karš. Un ražošana pārtrūka. Te var kravas mašīnas redzēt. Nu, trešā lapusi Latvijas autobūs vēsturē saistīt jau ar RAP. No sākuma izveidoja šādu prototipu mašīnu vieglo automobīlu. Viņš bija unikāls ar to, ka viņu varēja nolaist ar izpletni un mašīnu uzreiz uz ceļu un var braukt. Bet nu, tā mašīna tādu lielu popularitāti neieguva, bet toties bija daudz lielāks pieprasījums uz autobusiem. Un tad sākumā sāka ražot šādus, viņi sauc pa koka RAPiem. Un pēc tam RAF sprīdītis, un kā jūs ziniet, tad Padomju Savienībā RAF bija viens no vispopulārākiem automobīļiem. Nu, un te var redzēt speciālo RAF, kas bija Maskavas olimpiādē 1980. Gadā izveidot. Kas to tur ir? Nu, te var redzēt RAF konvijera līniju 17000 mašīnas gadā tika ražotas. Un tā ir mūsdienās pretī RAF-a Mamoplanta Rūpnīca, kur ražo autobusus pēc VDL tehnoloģijas. Un tas ir Mamoplanta logotips. Nu, te var redzēt šobrīd priekš Krievijas ir RAF Arktika izveidots, tāds visur gājējs, kas arī var braukt pa ūdeni un pa Sibīrijas mežiem. Speciāls tāda tehnika, tā kā RAF vārds arī, RAF vārdam ir turpinājums. Un mēs esam šeit savākušies, mums ir pirmais Latvijas autobūs goda aplis ar Latvijām pa Latviju. Vakar mēs startējām no Jelgavas, bijām tukumā Talsos, šodien esam Rojā uz Zvejnieku svētkiem. Pēc tam piedalīsimies ar kabrioletiem arī braucienā ar Neptūnu kopā. Tad mēs būsim centrā un pēc tam dosimies uz Kolku. Un rītdien mums ir Ventspils, Irbens lokators, Ventspils, tad Kuldīga un Kandava. Tad mums pirmais goda aplis būs noslēdzies. Plānojam arī goda aplis par Latgali un noslēgums būs Rīgā. Tāds pasākums. Kas tās par tehnoloģijām? Ir Holandas lielākās.